Un vēl kāds temats. Puse no inficētajiem Latvijā pat nenojauš, ka viņiem piemīt šī infekcija, lai arī ar laiku tā var ietekmēt ne tikai viņu, bet arī citu cilvēku dzīvi un dzīvību. Ir runa par HIV, kur izplatības ziņā Latvija ir otrajā vietā Eiropā. Lai skaidrotu jautājumus, kas saistīti ar HIV profilaksi, testu veikšanu un kliedētu sabiedrībā valdošos mītus, šodien tiekai sākta informatīvā kampaņa HIV nešķiro. Tas attiecas arī uz tevi. Pašlaik pēc tālruņa mums pievienojusies slimību profilakses un kontroles centra veselības veicināšanas departamenta direktora Ilze Straume. Labrīt! Labrīt! Kādi ir jaunākie dati par to, cik HIV infekcijas saslimšanas gadījumi reģistrēti Latvijā? Jā, un tātad šogad pirmajā pusgadā te ir jau 154 jauni HIV gadījumi, bet ja mēs skatāmies, teiksim, par kādu veselu gadu kopā, teiksim, par pagājušo gadu, tad tie bija 365 jauni HIV gadījumi, kas būtībā nozīmē, ka katru dienu tiek reģistrēts viens jauns HIV infekcijas gadījums. Kā šo dinamiku var vērtēt tādā ilgākā posmā? Vai tas ir joprojām bez uzlabojumiem? Nu, diemžēl, jā, par uzlabojumiem mēs nevaram runāt, un arī, teiksim, Eiropas mērogā skatoties, ja mēs esam tādā, diemžēl, otrajā vietā aiz Igaunijas šajos jaunajos gadījumos, un tādēļ vēlamies informēt cilvēks, jā, par iespēju sev pasargāt un arī veikt šo HIV testu. Vai centram ir kādi novērojumi par slimības izplatību un arī atgādinājumi par riskiem saistībā ar to, kā šī infekcija izplatās un ir iegūstama? Jā, tur vajadzētu atcerēties un teiksim, ņemt vērā to, ka šī infekcija šobrīd pārsvarā izplatās heteroseksuāla dzimuma kontaktu ceļā. Tas nozīmē, starp vīrieti un sievieti šādā veidā tiek reģistrēti visvairāk šie te jaunie HIV infekcijas gadījumi. Un nu, šeit vajadzētu atcerēties teiksim, to, ka sevi var pasargāt lietojot prezervatīvu. Un tādā veidā teiksim, nodrošinot šos drošos dzimuma sakarus. Un arī nebaidīties veikt šo HIV ekspres testu vismaz reizi gadā, to vajadzētu izdarīt katram. Šāda iespēja ir bez maksas, kuru, teiksim, dienu to var izdarīt, un jā, tad šo nevajadzētu atlikt un baidīties no tā, jo nu, neuzzinot šī testa rezultāti, jo mēs arī sevi nevaram pasargāt. Nu, atzemredzot, viena lieta ir bezmaksas, otra lieta ir konfidencialitāte, kas cilvēkus iespējams satrauc vai interesē, un attiecīgi, kuru grupu, kuru sabiedrības grupu, ja tā var definēt, jūs vairāk mudinātu šos testus veikt? Vai ir kaut kāda specifiska grupa, vai tas uz ikvienu attiektos, kā jūs to vērtējat? Es vairāk aicinātu to darīt jaunus cilvēkus, īpaši vecumā no 18 līdz 39 gadiem, jo tā ir arī šī grupa, kad visbiežāk cilvēki inficējas. Bet būtībā, nu, testu var veikt jebkurš, kurš uzskata, ka viņam, teiksim, ir bijušis risks, ir bijuši, varbūt, neaizsargāti dzimuma kontakti pēdējā, teiksim, pirms trīs mēnešiem, pirms pusgada vai teiksim, agrāk šo testu nebūtu ieteicams veikt, jo ir pastāv šis loga periods, kad infekcija neuzrādās lasenīs. Bet būtībā šo testu var veikt jebkurš, kā es minēju, kuram ir šāds risks bijis, un jā, šis tests ir pieejams bez maksas. Anonīmi, konfidenciāli HIV profilaks punktos, kur informāciju var iegūt precīzāk slimību profilaks un kontrolas centra mājaslapā, kur šie punkti atrodas. Bet tad sazinoties un piesakoties uz testu, jā, ir iespējams to izdarīt pilnīgi bez jebkādas, teiksim, arī personas pārbaudes, ja tu netiek prasīts ne vārds, ne.